Mūsu raidījumā mēs jums arī izstāstīsim par kultūras jaunumiem un notikumiem, kurus iesakām apmeklēt rudens tumšajos vakaros. Aiziet! Dīters Bolens, vācu popzvaigzne, komponists, Modern Talking un Blues System dibinātājs un producents. Arēnā Rīga 29. novembrī. Tie būs svētki visiem viņu daļradas cienītājiem. Tu nedrīksti to nokavēt. 20. decembrī uz Rīgas kongresa nama skatuves savu jauno programmu ar nosaukumu Simfoniskie roka hiti. Tumsas pavēlnieks demonstrēs pasaulē pirmais dejojošais simfoniskais orķestris Concord Orchestra. Gada spilgtākais Ziemassvētku ieskantināšanas koncerts kopā ar Robertu Velsu 17. decembrī Hanzas Peronā. Roberts Vels ir bijis jaunākais Karaliskās mūzikas akadēmijas students tās pastāvēšanas laikā. Labākā 70., 80. un 90. gadu mūzika –